Re! Viss ēters ir te! Izdzirdējuši imunizācijas valsts padomes ieteikumu visiem, kas vakcinēti ar vienas devas vakcīnu Janssen, tomēr doties pēc otras potes, vairāk cilvēki meklējuši iespēju pieteikties otrai vakcīnas devai, taču nesekmīgi. Vakcinācijas projekta nodaļā mierina, otru vakcīnas devu varēs saņemt no rītdienas. Tā kā šodien tiek veiktas izmaiņas vakcinācijas rokasgrāmatā, šo iespēju iedzīvotāji var sākt izmantot jau sākot ar rītdienu. Ja iedzīvotāji vēlās to darīt pie sava ģimenes ārsta vai kādā no vakcinācijas punktiem, vēstniecības iestādē, to jau var sākt darīt arī tūlīt sākot ar rītdienu, bet savukārt tie, kas vēlās pieteikt šo potici ar mana vakcīna.lv, to varēs sākt darīt nākamās nedēļas laikā. Imunizācijas valsts padomē norāda, ka otra vakcīnas deva tiek ieteikta 8 līdz 12 nedēļu pēc pirmās devas vai vēlāk. Kā otru poti iesaka kādu no ziņnešu vakcīnām, proti Pfizer vai Moderna, bet pieļaujama arī tā pati Janssen vakcīna. Taču digitālā certifikāta derīgumu tas neietekmē, certifikāts ir derīgs arī pēc vienas Janssen potes.